Valsts operatīvā medicīniskā komisija paziņoja, ka Madonas slimnīcai ar 20. oktobri jāuzsāk COVID-19 pacientu uzņemšana, nodrošinot 17 gultas vietas. Taču, kā atzīst slimnīcas vadība, tas nesot iespējams. Mūsu slimnīca ir, diemžēl, celta 90. gados. Mēs nevaram nodrošināt šo te drošo gan pacientiem, gan ārstiem pacientu plūsmu. Vēl viena ķibela mums ir notikusi. Mums ir vienkārši izgājis no ierindas viens lifts. Slimnīca nevar uzņemties atbildību par šo te plūsmu nodrošināšanu. Un ir apdraudēta gan neatliekamās palīdzības sniegšana, gan arī ambulatorās. Jo mēs šīs pacientu plūsmas vienkārši nevaram nodalīt. Kā RTV ziņām uzsver uzrunātie, Madonas slimnīca nav brīva no Covida, jo arī šobrīd ir gadījumi, kad pēc pacientam veiktā testa, kas sākotnē ir negatīvs, vēlāk atkārtotais tests uzrāda pretējo. Mēs jau esam saskārušies ar Covid pacientu, kuru mums ir jāizolē, jānodrošina, ka viņam ir atsevišķa palāta un jāpieiet pie viņa kā pie Covid slimnieka, neskatoties uz to, ka pamatslimība viņam ir cita. Tāpat slimo arī personāls, ir inficēts personāls, daži, protams, tas nav masveidā, bet šī te saskare notiek arī nodaļās iekšpusē. Slimnīca esot nodrošināta ar skābekļa ligzdām palātās un ventilējumajiem aparātiem, taču bažas rada fakts, ka pieaugot stacionēto skaitam ar smagu slimības gaitu, to var nepietikt, un tad sāktos pacientu šķirošana. Ārstam uzlikt šo atbildību, jebkurā gadījumā šķirošana ir ļoti sarežģīta lieta, un tā ir tāda arī sirdsapziņas lieta, morāles lieta, tā kā grūti teikt, ja tas ir kara apstākļos, tā ir viena lieta, bet tā kā mēs patreiz dzīvojam normālos miera apstākļos, tad šī šķirošana ir ļoti sarežģīta. Taču īpaši lielu sašutumu šajā situācijā radīja fakts, ka bijusi vienošanās ar Nacionālo veselības dienestu un veselības ministriju, ka Madonas slimnīca uzņem terapeitiskā profila pacientus arī no apkārtējiem reģioniem, tādējādi sniedzot atbalstu, jo COVID-19 nodaļu izveidot nav iespējams. Attiecīgās institūcijas to zina, taču madoniešu viedokli vērā neņemot. 15. oktobrī, tā bija ceturtdiena, dienas vidū notika Valsts operatīvās medicīnas komisijas sēde. Tad mēs vakarā saņēmām ziņu, nesaņēmām, bet paši izlasījām presē, kad tāds Vomkas lēmums ir bijis, bet pašas slimnīcas šo te lēmumu protokolu saņēma piektdien vēl vakarā. Respektīvi tad, kad slimnīcās vairs nebija ne administrācijas, nekas, mēs tomēr sagaidītu, kad Vomkas lēmumi tomēr atnāk arī saulaicīgi līdz mums un nevis vispirms tiek informēta prese. Aicinam, lūdzu, runājiet ar slimnīcām. Ne tikai ar lielajām universitātes slimnīcām, ar reģionālajām, bet arī ar otrā un trešā līmeņa slimnīcām. Lēmums ir pieņemts un ar mums netika runāts. Šobrīd Madonas slimnīca uzrakstījusi atkārtotu vēstuli, lūdzot izvērtēt situāciju, kas neļauj nodrošināt drošu COVID-19 slimnieku ārstēšanu. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.